Zirgu sētā klājumi Krāslavas novada Kaplavā ik gadu piesaistā ārzemju turistus ar seno vēsturi, ainaviskumu un prasmīgo zirgkopību. Kaut arī saimniecība atrodas pašā Latvijas-Baltkrievijas pierobežas nostūrī, apmeklētāji nav atzinuši, ka viņus atbaidītu migrantu krīze vai ģeopolitiskā situācija. Pēdējos gados drošība ir uzlabojusies, un tā kā tiesībsargi pieskata pierobežu, tad arī turisti šeit jūtas drošāk. Šogad arī vairākas ģimenes no Beļģijas, Vācijas un Ziemeļvalstīm. Citi pierobežas turisma objektu pārstāvji atzīst, ka turisma plūsma ir ļoti dažāda, katram sava mērgrupa. Dažviet ir salīdzinoši mazāk turistu no rietumvalstīm, bet, piemēram, vēsticībnieku sādžā Augšdaugavas novada Slutiškos, senāk daļa turistu bija no valstīm, kas ir uz austrumiem no robežas. Taču šobrīd tādu praktiski vairs nav, bet viņus aizstāja citi interesenti. Šeit bija grupa, tad viņi no Itālijas, no tās puses, jā, studenti, jā. Nu, viņiem patīk, jā. Mūsu tradīcijas, vēsticībnieku tradīcijas. Šitie studenti no tās puses, jā, tad viņi šeit dzīvo Daugavpilī un viņi šeit mācās. Tad viņi zina mūsu krievu valodu, ne tik labi, bet ir tāda iespēja, jā. Un viņi cenšas. Lielākā ārzemnieku kategorija tie pie mums ir lietuvieši, jā. Lietuviešu skaits savukārt vispār nav mainījies sakarā šo te situāciju, jā, varbūt pat nedaudz palielinājās, jā. Rietumnieki iespējams, ka jā, tas ir, viņi nezina, nepārzina īsti situāciju, kas šeit ir uz vietas, tas Krievijas tūmus varbūt nedaudz viņus atbaida, jā. Bet, nu, jāuz ir tas, ka gandrīz visiem turisma pakalpojumu sniedzējiem lielākā daļa klientu tas ir vietējie iedzīvotāji. Pierobežas specifika ir saudabīga un ne katru tā var uzrunāt. Tādēļ uzņēmējiem turisti jāvilina ar jaunām idejām un ekskluzīviem piedāvājumiem. Piemēram, zirgu sētā klājumi ik gadu rīkoti bezmaksas pasākumi, pulcējot tūkstošiem apmeklētāju. Arī vietējiem ir būtiski finansiāli apsvērumi. Ķēķī var dabūt kaut ko garšīgu un par neparastu cenu. Un aicinam cilvēkus apmeklēt saimniecību bez maksas, pastaigājoties pa Odu taku, aplūkojot zirgus, izmantojot piknika vietas bez maksas. Mēs akcentējam vairāk šogad pieaugušo nometnes, ne tikai bērnu nometnes, bet pieaugušo nometnes. Vietējiem cilvēkiem naudas ir tik daudz, cik viņas ir. Ja valstī būtu politika tāda, ka ja jau ieguldījāt Rīgu tur miljardus Rail Baltikā, ja, un ja šitādu pašu naudu ieguldītu kaut kur 200 km no Rīgas, es domāju, ka šeit dzīvotu nesliktāk kā Rīgā un turistu būtu nemazāk kā Rīga. Pagājušajā sezonā un aizpagājušajā sezonā cilvēku šeit bija diezgan daudz, bet šogad nu tā mazliet mazāk. Nu skatrums kāds, kāda mums ir darba algā. Un pensionāri arī netik daudz. Līdzās turistu piesaistēji saimniecībām pierobežā ir arī citi izaicinājumi, kas vairāk saistīti tieši ar infrastruktūru, piemēram, elektrības padeve, mobilo telefonu zona. Tomēr saimnieku uzņēmīgums un mobilitāte ļauj pārvarēt grūtības un raudzīties cerīgi nākotnē. Marta Puzāka, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.